Mēs braucam, skatāmies šausmīgi daudz cilvēku. Kā jūs vispār vērtējat, cik grūti šodien būs braukt un kāda ir tā cilvēka gatavība un atsaucība? Šodien daudz cilvēku, šodien būs grūti braukt un cilvēka atsaucība ir viņiem pašiem nesaprotama liela. Kāpēc viņiem pašiem nesaprotama? Tāpēc, ka apmēram pusi no tiem, kas šeit atrodas, nezin, ar ko viņiem nāksies šodien sastapties un viņi vienkārši gaida kaut kādu pavasara piedzīvojumu. Kā ar, jūs braucat ar vienvietīgām laivām, citi es skatos, ka pavisam lielas gumijas laivas ļoti daudz? Nu, šodien mums ir Kampo kluba iesācēju nobraucienu pasākumus, kas ir ietrāpījies pilnīgi nepareizi šādā augstā ūdens līmenī, bet visi šie braucēji, kas ir tagad piedalās, viņi vismaz pāris reizes ir bijuši ūdenī, viņi ir viens otrs ir bijis apmācības kursos. Un mēs ceram, ka mēs viņus novedīsim ar savu glābšanas dienestu kopā arī lejā dzīves un veselas. Bet pamatā cilvēki brauc ar tām laivām, ar kurām viņiem ir vieglāk. Vieglāk parasti ir piepūšamām, tur vismazāk ir jāmāk. Nu, un tā upe tad līdz ar to būs pilna, un mēs jau pa krastu droši vien padrošināsim un paķersim, kas tur peldēs. Kā vispār vēl nekā citus gadus? Citādākās citus gadus ir tikai augstais ūdens līmenis. Šāds ūdens līmenis šeit nav bijis vismaz 25 gadus. Savādāk amata no pazīstamām Latvijas upēm, straujupēm, varus arī pazīstamākā, kurai vienīgai ir kaut kāda upju kategorija, kas ir pilīdzinām otrās arī. Es principā pēc 6 balu skalas ir nekas speciālistiem, bet jebkuram, kas sastopas ar to pirmo reizi, ir pilnīgi pietiekami, lai būtu nepatikšanas. Kas ir tādēļ drošības garants, kas ir jābūt līdzskatā? Nav drošības garanta. Mums sagatavotiem cilvēkiem drošības garants ir viņa sagatavotība, atbilstošs inventārs, arī apģērbs. Tiem, kas nav sagatavoti, tiem ir viņa pašu cerība, es tā domāju. Un tieši tas ir tas trakākais, kad trūkst informācijas, acīm redzot, un tiek pārvērtētas spējas noteikti. Cik jums ir gatavi tie cilvēki, kas gatavi sniegt palīdzību? Gatavi sniegt palīdzību? Mēs esam gatavi sniegt palīdzību savai grupai, lai viņi novestu līdz galam. Mēs sniedzam palīdzību visiem peldošiem, ko mēs redzam, bet nav iespējams izķert no ūdens 300 cilvēkus ar pāris cilvēku spēkiem. Tas nekad tā nav un nevarēja būt. Tāpēc tās kompānijas, kas te nomā laivas, viņas, nu, vismaz daļa no viņām ir pietiekoši rīkojies bezatbildīgi, nenozīmējot nevienu glābēju vai nesūtot savus pavadoņus līdzi. Jūs redzēsiet šeit daudz desmitvietīgas laivas, raftus. Nekur ārzemēs jūs neredzēsiet raftu bez pavadoņa, kurš vienīgais principā zina, kā šo raftu izstūrēt krācēs un asās situācijās. Pārējie ir dalībnieki, kur tikai kliedz un bauda emocijas. Šeit viņi visi domā, ko viņiem būs darīt, un brauc tur, kur nes. Tad šeit drošības situācija ir diezgan skumīga, bet nu, tās upes kategorija parasti ir piedodoša. Šodien šajos palos tā tas nav. Cerams, ka viss būs kārtībā. Kā vispār? Protams. Kāds šis pavasars? Es domāju, ka jums ir viss azartiskākais pa ilgiem laikiem, vai ne? Jā, taisnība. Kas būs nākamās upes, ko jūs, nezinu, sezinu? Pavasaris laivotājiem ir īsts straujupes, jau mums ir pala laikā faktiski tikai. Un, nu, šogad būs ilgāk, es domāju. Vēl nākam nedēļa būs šī te pati amata, vēl braucam un varbūt pat aiznākam nedēļa. Viss pamazām geogrāfija maršrut pārvietojās uz ziemeļiem, uz upītēm, kas kūst vēlāk. Būs ogre vaļā, būs raunis, rauna, cimza, kas jau principā ir šobrīd braucamas, bet milzīgi ūdeni. Tā kā cienītājiem ir, kur braukt. Un tiem, kas grib mērenākas ūdeņas, tāpat ir, kur braukt. Ir Svētupe, ir Vitrupe, ir tāpat ogri vai Gaujas augštecis, kas pavasara sezonā ap maija svētkiem ir ļoti brīnišķīgs maršruts. Galā ir vēl Vadakste, Lieša robeža, Vaidava, Garigauņa robeža. Tās visas ir retāk braukts un tālas upes, bet viņas ir tikpat skaistas kā šī un nav jāriskē tik daudz ar savu dzīvību. Hey, skaties!
meitiņa parāva apakšā. Nie, nie, nie.